TED Studio piedāvā. Vai viņi varbūt bīstami? Nē, ko jūs? Viņi pat mušē nespētu nodarīt pāri. Šajā mājā jums tam atradās viesnīca Mēro. Un par to bija visādas leģendas. Tur esot cilvēku pazuduši. Šodien jūs esat liecinieki tam, ka tiek atklāta turpmāk viena no labākajām viesnīcām Latvijā. Tiek atklāta Mēronas muiža.